Bet tagad šeit uzstādāmi nāks Kalvis Kalniņš. Viņš pārstāv cīņu klubu Milons no Jelgavas. 10 gadi ir puisim, ar karatē nodarbojās 5 gadus. Otrās vietas pasaules kausā komitē ieguvējis. Pirmā vieta Mihaila Milona kausā Luksemburgā. Katas. 14 gadu vecuma grupā. Luksemburgā vietas ieguvējis. Starp citu, Milona kungs arī ir šodien šeit šajā zālē, un mēs varam sveikt viņu ar aplausiem.